Rīgas centrāla tirgus kopējā platība ir gandrīz 10 hektāru, un tas ir lielākais sektais tirgus Eiropā. Tomēr tā teritorija ir degradējusies, un lai vietai dotu svaigu elpu, tirgus apsaimniekotāji, pašvaldības uzņēmums Rīgas nami, kopā ar ekspertiem sākuši meklēt labāko attīstības scenāriju. Teritorija liela, tirdzniecības vietas vairs varbūt tik daudz nav nepieciešamas, līdz ar to būs jāmeklē kaut kādas papildus funkcijas, ar ko pilsēta var šo vietu aizpildīt. Tas nozīmē, ka tirgus galvenā pašreizējā funkcija, pārtikas un cita veida tirdzniecība, varētu tikt veikta efektīvāk, aizņemot mazāk vietas. Rīgas namu pārstāve pauž, ka cilvēki šo vietu vēlētos papildināt ar sporta un kultūras notikumiem, muzejiem un izstāžu zālēm, kā arī cita veida tirdzniecību. Galvenais tas uzdevums ir atdzīvināt pašu tirgus teritoriju, lai teritorija nav tukša un neizmantota vakaros un pēcpusdienās. Lai gan pašlaik nav zināms, kāda attīstība un izmaiņas centrāla tirgu sagaida, eksperti norāda, klasiskā tirgus funkcija, jeb pārtikas tirdzniecība, saglabāsies. Ir vajadzīgas izmaiņas, lai 10 gadu laikā teritoriju izveidotu tīkamāku gan turistiem, gan vietējiem iedzīvotājiem. Tātad pielikt klāt vēl kādu spēcīgu funkciju, magnētu, kas ļauj tirgum funkcionēt, kas ļauj tam augt, paplašināties un funkcionēt labāk un piesaistītu cilvēkus, piesaistītu dažādus cilvēkus. Latvijas televīzija uzrunāja centrāla tirgu sastaptos iedzīvotājus, lai noskaidrotu, kādas izmaiņas viņi vēlētos redzēt. Pircējus vairāk gribētu redzēt, lai pieturu atkārto pie tuneļa. Jo kundzītes vecākas nevar atnākt tur no augstceltnes jānāk. Mazliet vairāk padarīt to draudzīgāku, lai var atnākt no to lauksaimnieku produkciju tieši nopirkt arī iespējams šovasarā, ka te ir kaut kāds brīvāks tas tirdziņš. Tur iekšā vienā no paviljoniem ir gastrobārs. Ja? Ja tā teritorija būtu lielāka, es domāju, tas apmeklējums centrāla tirguma arī būtu lielāks. Arī eksperti norāda, ka ēdiena gatavošana un iespēja to baudīt uz vietas varētu būt viens no labākajiem veidiem, kā tirgumu piesaistīt cilvēkus. Centrāla tirgus koncepcijai jābūt gatavai pēc aptuveni 3 līdz 4 mēnešiem. Artūrs Aļševskis, Jūlija Bīte, Māris Justs, Latvijas televīzija.